Vasarā man patīk, ka spīd saule, ka ir labs laiks, ka var vilkt vieglu apģērbu, ka var iet ārā darīt foršas lietas ar draugiem, ka nav jādomā daudz par apģērbu, tāpēc, ka apģērbs ir kaut kas tāds, par ko man nepatīk domāt ikdienā ļoti daudz, jo tas ir kaut kas ļoti funkcionāls un apģērbs ir apģērbs. Un tad, kad apģērbs ir mazāk, tad ir mazāk problēma, par ko domāt. Tāpēc man patīk vasarā, ka ir silts un ir interesanti un ir foršu pasākumu ārā, mūzikas, visādi pasākumu, uz kuriem var braukt un satikt visus cilvēkus un ēst ēdienu ārā. Kāds ir tavs mīļākais ēdiens? Mans mīļākais ēdiens ir veselīgs ēdiens. Tie ir dārzeņi, augļi, dažādi indiešu ēdieni. Es īpaši daudz pat negatavoju, bet man patīk, ja cilvēki man gatavot ēdienu. Un es nākotnē centīšos vairāk pievērsties tieši šai te savas dzīves daļai, respektīvi gatavot ēdienu, kas ir garšīgs, kas ir veselīgs. Un man ļoti patīk cukīni un šampiņoni un dažādas lietas, ko var sasaldēt un pēc tam atsaldēt un ēst. Man patīk maizes zupa ar putukrēmu un man patīk zīvis un es cenšos neēst lielas gaļas, kas ir lielie dzīvnieki, tāpēc, ka man vienkārši viņu žēl. Vai tu bērnībā spēlējies ar mašīnītēm? Jā, es bērnībā spēlējies ar mašīnītēm. Manam brālim Zemesvētkos uzdāvinā tādu lielu mašīnu, kurā varēja iekāpt iekšā, un tur ir pedāļi, un viņa varēja braukt, un tie pedāļi bija jākastina. Un tad pārvietojos tādu lielu mašīnu, un to mašīnu uzdāvinā manam brālim Zemesvētkos, un es mazliet apvainojos, un es sasicu tīklu viņam priekšējā. Vai tev patīk valkāt parūkas? Man patīk piestrādāt pie savu vizuālo tēlu, īpaši uz skatuves. Man tas liekas ļoti interesanti, un tas parasti atbilst pasākumu, tas parasti atbilst dziesmai. Un, manuprāt, vizuālais tēls ir kaut kas ļoti īpašs, jo jau kopš bērnības man patika veidot dažādas apģērbus, detaļas, pārveidot apģērbus. No mammas aizkariem es sūšu bikses un tas, manuprāt, ir interesanti un, manuprāt, bērniem vajadzētu mācīt skolā šais lietas, lai viņi var paši manipulēt un veidot kaut ko jaunu, interesantu priekš sevī. Kāda ir tava mīļākā krāsa? Mana mīļākā krāsa ir atkarīga no mana garstāvokļa. Man bija dzīve periods, ka man patika ļoti melnā krāsa, tāpēc es izvēlējos apģērbu melnā krāsā. Man patika melnbaltas fotogrāfijas, man patika melnas virtuves piedara un viss, kas ir melns. Un tad kaut kas mainījās dzīvē, un tad man sāka patikt arī cits krāsas. Un tad, kad man ir labs garastāvoklis, tad man patīk varbūt dzeltena krāsa vairāk. Un uz nagiem man patīk likt visas krāsas. Šodien tagad man ir balta kaut kāda krāsa. Un man patīk īstenībā krāsainas lietas, īpaši uz skatuves. Bet ikdienā es izvēlos vien krāsainas lietas un mierīgākus toņus. Kāda ir tava īstā matu krāsa? Tāda pati kā tev, apmēram. Kāda ir tava mīļākā puķa? Mana mīļākā puķa ir tā puķa, kuru man uzdāvina cilvēki. Vai tu katru gadu cep piparkūkas? Nē, es necepu piparkūkas katru gadu, bet man ļoti patīk cept piparkūkas. Un šajā gadā es cepu piparkūkas. Un man patīk, ka var uztaisīt dažādas formītes. Un man patīk, ka var veidot glazūriņas un tā kā izpušķot tās piparkūkas. Un mēs ar bērniem praksē taisījām virsū tādas tā kā krāsainas cukura graudiņas bērnām un izskatījās ļoti forši. Kāds ir tās mīļākais apģērbs? Mans mīļākais apģērbs ikdienā ir komfortabls, viņš ir praktisks un viņš ir diezgan vienkāršs. Tāpēc, ka man ikdienā ir jādara ļoti daudz lietas un es negribētu, lai ikdienā cilvēku pievērš man pastiprināt uzmanību tikai tāpēc, ka man mugurā ir spilgts apģērbs. Cik pulciņos tu bērnībā esi gājusi? Es bērnībā gāju ļoti daudz pulciņos. Man ļoti patika iet zīmešanas pulciņā, dejošanas pulciņā. Es gāju arī dažādos valodas pulciņos. Un, protams, arī mūzikas skolā, kas laikam nav pulciņš. Man atmiņā ir palicis, ka es gāju arī dejot knīpās un knauķos. Un floristikas pulciņā arī es gāju. Vai tev kādreiz ļauj mamma vilkt savas kleitas? Es vilku mammas kleitas un principā es vilku visu, kas ir pieejams mājās. Man kaut kā īpaši nebija jāprasa mammai atļauj, jo es biju tāds kārtīgs bērns un
ja es tās klētas tur pamērīju un kaut ko ar viņām izdarīju, tad es viņas arī nolikšu mūkstu tam vietiņā. Un, nu, mamma nemaz tā īsti nezināja, kas tās klētas pamērīja. Kāda bija grūtākā dziesma šovā izklausies redzēts? Viena no grūtākajām dziesmām bija The Cranberries Zombie, jo tur bija ļoti daudz jāpiestrādā tieši pie tā, ka bija jānokrāso viss ķermenis zelta krāsā. Un bija arī uz galvas jātri tādu ķēžu, tādu parūku, kas tā kā sāpīgi bija. Un, ja raidījums bija 2 stundas, tad galva beigās jau sāka sāpēt no tos galvas rotas. Bet tīri arī emocionālā ziņā šī dziesma bija viena no grūtākajām. Un man prieks, ka cilvēkiem tik ļoti viņa patika. Kāds priekšmets tev bija skolā mīļākais? Man patīk skolā priekšmets zīmēšana un angļu valoda un starp brīži. Kāda ir tava nodarbošanās ikdienā? Ikdienā es mācos, es apmeklēju Rīgas Stradiņu universitāti un es būšu audiologu pēc. Vēl es strādāju ar maziem bērniem savā vokālajā studijā, kur viņi mācās dziedāt. Un vēl es eju uz grupas pēc triādes parks mēģinājumiem. Un mēs mēģinām dziesmas un mēs viņus ierakstam studijā. Un tad es ikdienā vēl ēdu un satieku dažreiz kādu draugu un izglītojos vēl dažādās citās sfērās. Un vēl es arī tagad apmeklēju treniņus sportu. Kāds ir tavs mīļākais dzīvnieks? Mans mīļākais dzīvnieks ir kaķis. Jo kaķis ir tāds dzīvnieks, kuru tu vari samīļot, un viņš ir mīļš, un viņš tev dod mīlestību, un tad, kad tu viņu paņem rokā, viņš to nomērina. Un man mājās ir perfektākais kaķis pasaulē, viņš sauc Bakijs, un viņš man liekas, arī man mīl, un es mīlu viņu. Un mums tad savstarpēji ļoti tāda tuva cieša saikne, un vienmēr, kas atnāk mājās, man ir varbūt mazliet tāds sliktāks garastāvoklis, varbūt tāds labāks kā kur dienu, un es pasaku Bakī, čau kā tu vietu, un viņš man pasaka čau, un es apmēram zinu, ko viņš man pasaka. Un tas viņu tā samīļoja, un viņš tā arī saka, ka es tā mīlu, un man zivis palika daudz labāk. Tāpēc, ja jums ir izvēles starp kaut kādiem dzīvniekiem un kaķi, ņemiet vienmēr kaķi, jo viņš tas tā kā izmērs ir labs, jā. Viņš nav pārāk liels, viņš nav pārāk maz, viņš tieši tā kā laikā, viņš neēd pārāk daudz, viņš neēd pārāk maz, viņš tā kā dzer pienu vai ūdentiņu, jā. Un kaķis ir nice. Kur smēlies idejas tik interesantiem skatuves tēliem? Idejas es smeļos no dažādām emocijām, kuras es izjūtu attiecīgās dziesmas laikā. Dažreiz es pamanu kādu interesantu lietu kādā veikalā vai uz ielas, un tad man rosās fantāzija, un es domāju, kā šo ideju var attīstīt tālāk. Dažreiz tas ir vienkārši kaut kas sajūta līmenī, kaut kāda tēma vai kaut kas saistībā ar fantastisku kaut kādu pasauli, kurā tu gribētu atrasties. Par ko tu bērnībā gribēji kļūt? Es bērnībā gribēju kļūt par... Es pat īsti neatceros. Man liekas, ka man nebija nekas tāds specifisks. Katrā ziņā es nedomāju, ka es būšu dziedātāji un ka es strādāšu ar bērniem un pasniegšu un būšu tā kā učene. Un tas bija tāds interesants pavērsiens, tāpēc nekad nesakiet nekad. Un vienmēr ticiet tam, ka arī jums notiks viss labākais, kas arī jums var notikt. Kura valsts uz tevi ir atstājusi vislielāko iespēju? Uz mani vislielāko iespēju atstāja Amerika. Un tad, kad es viesoju šajā valstī, man tas bija tiešām kaut kas jauns, kaut kas neredzēts. Un tad, kad es atceros, es biju Ņujorkā, es izkāpu ārā no šīta metro un es ieraudzīju šos te milzīgos debesu skrēpus, man aizrāvās elfu un es biju sajūsmā un es gribēju vienkārši apstādināt laiku un pilnīgi izbaudīt visu, ko es redzu. Un tā ir pilsēta un valsts, kas man kopumā ļoti, ļoti iedvesmoja un man ir ļoti liels prieks, ka mums bija izdevība ar